Re, viss ēters ir te! Jāsaka, gan reti Latvijā, bet Rīta Panorāmas studijā pat pirmo reizi, tā mēs varam teikt par dziedātāju Meldru, un lūk, viņa arī šorīt ir klāt pie mums. Labrīt! Labrīt, ļoti jauki jūs redzēt. Jā, tu drīkst uz tu? Droši, vai drīkst jūs arī uz tu? Mierīgi. Ar prieku. Vienkārši mēs ar mūziķiem arī parasti cenšamies runāt tā par dzīvi un tā tuvāk arī skatītājiem personīgāk. Un par to es arī gribu jautāt, kur tu biji pazudus un kā tev sokas tavā muzikālajā karjerā? Paldies jums par jautājumu. Klājas vispār ļoti labi. Es pabeidzu savas studijas, tad es noslēdzu līgumu un strādāju ASV divus gadus. Tagad es esmu atkal Lielbritānijā, kur es nodarbinājos mūzikas producēšanas un sinhronizācijas kompāniju The Song Lab. Un pie reizes arī turpinu rakstīt dziesmas pati, un, kā sacīt, darboties lēnām, strādāju pie savu nākamā albuma. Londonā tā ir modernās mūzikas akadēmija, kur pabeidzu. Jā, to es pabeidzu 2009. Gadā, jā, tā man liekas. Cik lielu zināšanu bagāžu tā iedeva? Diezgan lielu, un es pateiktu ne tikai to, ko tu iemācies skolā, bet arī tās dzīves zinības dažādā vidē, kā tu vari sevi pozicionēt un kā vienkārši dažādās valstīs sevi ir jāpasniedz. Teiksim, tā ļoti, ļoti interesanti. Kā sevi ir jāpasniedz Amerikā? Teici, noslēdz līgumu par darbu. Diezgan salīdzinoši, vispār es esmu diezgan kautrīgs cilvēks tā, ka tas ir vairāk tā, nu, personiskāk, bet ir jābūt diezgan pašpārliecinātam, un pilnīgi ir jāizdomā tā, tagad es būšu pašpārliecināta, un tad dodies tikšanos. Tātad, jā, ir nedaudz citādāk tas veids, kā jārunā un jāizturās. Jo es pieļauju, ka mēs latvieši esam nedaudz tādi mierīgāki, un netik ļoti ar, teiksim, žestiem un liels ar runāšanu, tā kā, jā. Ir atšķirība neliela. Ko tieši to darīja Amerikā? Es noslēdzu mūzikas menedžmenta līgumu, un es rakstīju dziesmas, kuras dažas es arī paspēju ievietot dažos TV šovos un tā tālāk. Tā bija lieliska pieredze, kas patiesībā kalpo man tagad tajā, ko es pašlaik nodarbojos, kas ir tīri saistīts ar rakstīšanas specifiskiem nolūkiem. Par topošo albumu, kāds tas būs un kad tas būs, un vai Latvijā cilvēki to ieraudzīs? Pilnīgi noteikti. Skatoties šī gada plānus, es pieļauju, ka iespējams tas būs nākamais pavasars. Tas būs, teiksim tā, vairāk tādā singer-songwriter stilā. Tātad netik ļoti, varbūt, roķīgs, kā ir pierasts no manas dzirdēt. Ar vairāk, varbūt, akustiskām ģitārām, pop noskaņām un tā. Bet es vēl tomēr gribu pajautāt par to, kas ir darīts. Rod Stewart vārds ir izskanējis. Jā, tāda bija mums jauka sadarbība oktobrī. Viņam bija single prezentācija Lielbritānijā un arī Zviedrijā, un tad es nedaudz piespēlēju banjo. Kā sesijas mūzikas, tas ir vēl viena neliela niša, ko es šad un tad daru, ka es piespēlēju dažādiem mūziķiem. Jo īpaši tas ir tad, ja viņi brauc starp kontinentiem un viņiem vajag uz vietas mūziķus. Tad dažreiz stieku. Kā ir spēlēt ar šādu līmeņu mūziķi? Fantastiski. Tā pieredze vienkārši neaprakstām, jo tas jau nav, ka es domāju, nu, tas ir fantastisks mūziķis, viņam ir 70 gadu, viņš uz skatuves ir bijis tik ļoti ilgu laiku. Es vispār arī sirdē esmu diezgan liels fans, līdz ar to man tas bija ļoti īpašs notikums, jā. Es domāju, kas tie jaunie, piemēram, cilvēki, kas tagad mācās mūziku vai domā mācīties mūziku, un viņi prāto, kas ir jādara, lai vispār tiktu tūmā Rodam Stewartam vai kādam citam viņa kalibra cilvēkam? Es domāju, ka galvenais ir censties labi darīt to, kas tev ir palūgts. Teiksim, ja tu spēlē kādā grupā, jo īpaši kā sesijas mūziķiem spēlē tieši to, ko no tevis sagaida. Savukārt savā paša karjerā un, teiksim, muzikālajā izpausmē ir, protams, atļauts jebkas, un tur ir varbūt eksperimentēšana. Tā kā tā ir diezgan liela tāda mācība, ka ir jādara tas, ko cilvēks sagaida no tevis, ja tas ir, teiksim, darba situācija, ka tu ejam spēlē. Cik liela ietekme tavā radošajā ceļā ir tavam tētim, ko mēs pazīstam kā roku dziedātāju Džonija Salamanderi? Ļoti liela ietekme. Tētis ir man lielākā autoritāte, un tas nekad nemainīsies, lai kur es būtu, lai ko es darītu. Ja es kādreiz esmu, teikam, satrauksies, un es nezinu, ko darīt, un kā to aparātu saslēgt, un kā to spēlēt, un kas tā ir par tādu citu, teiksim, skaņkārtu, kas man ir jāatrod tur, es vienmēr zvanu tētim. Jo viņš vienmēr man, meitiņ, nu, tas taču ir tā, un viss, un tad es saprotu un daru tikai es priekšu. Un par nākotni vai Latvija
ir tavu nākotnes plānu sarakstā? Es domāju, ka noteikti, jo īpaši tagad, ka es atkal dzīvoju Lielbritānijā, tas man ir daudz tuvāk un vispār es jūtos daudz laimīgāk, jo esot Eiropā, man ir tāda sajūta, ka es varu mājās nokļūt biežāk. Piemēram, šonadēļ man tētim bija jauka dzimšanas diena, un uzreiz es varu to apvienot un ierasties, kamēr no ASV tie lidojumi ir garāki un viss ir jāplāno laicīgāk. Un es saprotu arī, ka šajā retajā iespējā tevi satikt Latvijā, tu es apsolīju rīt panorāmas skatītājiem uzmuzicēt, uzdziedāt. Jā, es domāju, ka es varētu nospēt vienu no savām jaunajām dziesmām, kas tagad arī būs pieejama Apple Music un visos tātad straumēšanas un download un tā tālāk portālos un arī SoundCloud, kur to var vienkārši tāpat klausīties. Jā. Laiks spēlē, sarunāts. Spēlējam. Spēlējam. Dziesma sauc Crystal Clear, un to esmu uzrakstījis es kopā ar diviem citiem autoriem Dan Whitehouse un Johnny Amos. We're talking in a different way and time evaporates falling and landing in love revealing absence Paldies! Nedaudz īsāk uztaisīju, lai mēs varam gandrīz visu gabalu ietilpināt. Ļoti tāds romantisks piestiens šeit dziesmē. Jā, Crystal Clear tādā ziņā, ka tā skaidrība gan dvēselē, gan sirdī un apkārt censties būt kopā ar cilvēkiem, kas var radīt tādu gaišu noskaņu un arī radīt gaišu noskaņu citiem. Tev apkārt ir tādi cilvēki, mēs ceram. Jā, es esmu ļoti priecīga un to arī vēlu visiem citiem.